Labdien, tātad es pastāstīšu par galvenajiem izaicinājumiem uzņēmējiem, kas ir saistīti ar skaidru naudu un arī risinājums, kādas piedāvā no bankas puses šiem izaicinājumiem. Tātad vēlreiz tā atkārtojumam. Pirmās divas nedēļas no 1. līdz 14. janvārim iedzīvotājiem un tirdzniecības vietām varēs norēķināties gan ar latiem, gan ar eiro. Savukārt uzņēmumi var norēķināties tikai ar eiro. Un šis ir tas periods, kur arī vairums no tiem visiem izaicinājumiem ir. Tad kādi tie izaicinājumi? Tad pirmais skaits, kad jāsagādā ir eiro, lai 1. janvārī būtu, ko klientiem izdot, būs lielāks apjoms, būs lielāks risks par viltotiem, kā iepriekšējie runātāji teica. Un jādomā, ka arī tas apjoms iespējams būs lielāks nekā ir ikdienā, jo būs gan lati, gan eiro. Tad jāpadomā, vai naudas kase ir piemērota eiro, kur liksim latus, kur liksim eiro. Lati iespējams ir tikai vienvirziena kustība, līdz ar to viņi krājās, viņiem varbūt tās nav nepieciešams būs kasē. Apmācīt darbinieks, ko darīt ar tiem eiro, ko darīt ar latiem, kā viņus atpazīt viltotos, kā mēs arī daudz runājam šodien. Un zināju par papildus drošību un jāsaprot, ka būs rindas, noteikti, ka rindas būs bankās arī. Līdz ar to jāplāno arī visi procesi laicīgi pašiem, lai izvērītos no šiem rindām un lai nenāktos stāvēt viņās. Kā tik galā ar šiem visiem izaicinājumiem, kad viens puses uzņēmējiem ir liels latu daudzums, jāmāk atpazīt gan banknotes, latu, eiro jāmāk atpazīt, arī kaut kur jāliek lati, tad viens no viss vienkāršākiem risinājumiem ir postterminālis. Tiklīdz kā uzņēmējiem postterminālis, tā nav vairs jautās ne pa vietu kasē, ne pa banknotēm, ne pa monētu viltojumiem, neko. Tā kā tas ir tas, kas ir viss vienkāršākais, un tas ir tas, ko arī mēs iesakām, ka tas atvieglo visas šīs problēmas visos veidos. Plus vēl, zinot to, ka, piemēram, darbs ar skaidru naudu un varbūt divām valūtām ne visur būs tik raiz, kā, piemēram, Narvesenā, kur radīja kasas sistēmas, kur varbūt arī saržģītāk, tas var būt lēnāks. Tas var būt krietni lēnāks, rēķināt no sākuma kaut ko latos, rēķināt eiro, saprast, ka varbūt tās ir kļūdījies, vai klients vēl nemāk izrēķināt tik ātri galvā, un viņš pārjautā, tas ir garš process. Līdz ar to ir uzņēmējiem iespēja taisīt atsevišķu rindu, sevišķi tiem, kam ir vairāk kas saprāt, tā kā likums pieļauj to, ka jūs taisat atsevišķu kasi, kurā, piemēram, apkalpo tikai ar eiro un tikai postterminālis. Līdz ar to viena ir ātrā kasi, kur ir postterminālis, un tad ir otra, kurā ir darbs ar skaidru naudu. Tā kā tas ir tāds veids, kā jūs atvieglojat savu dzīvi, un, protams, kas arī dienas beigās nozīmē, jums arī dienas beigās iespējams klienti tik daudz nenesīs latus, līdz ar to jums arī būs mazāko inkasēt, nest uz banku, un tie nebūs tie lielie kilogrami jānes jūsu kasieriem. Tas ir viens no lieliem veidiem, kā atvieglot jūsu dzīvi. Plus, tātad no tehniskā viedokļa bankas ir notestējušas savas sistēmas un postterminālis strādās cauru dienai, tātad līdz pusnaktī viņi strādās kā lati un pēc tam strādās ar eiro. Tur būs postermināliem pārslēgšanās brīdis, jūs paši sakojat līdz, kas ir notiekās pulksenī postterminālā un viņi turpinās jau strādāt ar eiro. Kas attiecās varbūt tās uz iedzīvotājiem, kad ir daži uzņēmumi, kuri gluži nesāks tā no 1. janvāri 0.0 strādāt. Piemēram, es dzirdēju par daudziem benzīntankiem, kuri tīri tehniski nespēja strādāt pirmajā, nevis tādēļ postterminālim, bet tā, ka ir jādara kā arī zeda atskaits un visādi citi procesi, kas jātaisa viņiem pašiem sistēmas jāmaina tieši tajā brīdī. Līdz ar to es iedzīvotājiem jābūt saprotošiem, ka būs dienesti, kas piemēram benzīntanki, kuri nestrādās visdrīzāk pirmo stundu vai pirmās trīs stundas jaunajā gadā. Bet nu, es domāju, ka 1. janvārs ir jādara kaut kāda citas lietas patīkamākas, nevis jāstāv rindās un tā. Tā darbs ar skaidru nav tāds skaidrs, protams, visiem ir, ka nu, nebūs tā, ka visi klienti nāks tikai ar kartēm, būs klienti, kas gribēs norēķināt skaidru naudu, ir arī tirgus, kur ir populārāk. Un tad ko darīt tiem, kam ir skaidru nauda? Tātad ir divi, var teikt, procesi. Viens ir tas iedzīvotājiem, tad privātpersonām bankās, un Latvijas pasta nodaļās dažās varēs iegādāties sākuma komplektus. Samaksā jau 10 latus, var iegūt sākuma komplektu pa 14.23, tās kā viņš bildē ir redzams. Un savukārt uzņēmumiem, kuri noslēdz iepriekš līgumu pa priekšpiegādi, saņem 200 eiro komplektu, var vairākus komplektus dabūt, un ir dažas organizācijas veidām arī savādākus iepakojumus. Ir sevišķi lielajām organizācijām, šis vairāk ir piemēros tiem, kas ir standartā maziem un vidējiem uzņēmumiem. Tātad kā tad īsti tik pie tiem komplektiem un pie tiem eiro, lai 1. janvārī jums viņi būtu? Tātad pirmais
ir no 9. jūlija līdz oktobra beigām, kā kurai bankai, bet pamatā visām oktobra beigās beidzās pieteikšanās priekšpiedēdēja garantētajai inkasācijai. Tad tas bija periods, kurā bankas ļoti aktīvi reklamēja un kurā katrs varēja pieteikt šīm inkasācijas pakalpojumam. Teiksim, pieteikšanās ir beigusies, jo notiekās jau konkrētu maršrutu sastādīšanu, braukšanu uz konkrētām vietām un piegāde sāksies jau no 10. decembra samērā drīz. Tā kā principā pieteikšanās vairs nav iespējama. Ja nu kāds ir aizgulējies, ir iespēja runāt vēl ar dažām bankām un var dažiem paveikties, jo, ja piemēram, ir cits klients ļoti tuvu un tur tieši tam inksentam ir laiks, tad varētu būt, bet principā, es domāju, ka tas ir ar retiem izņēmumiem. Varbūt, principā, priekšpiegāde ar inkasāciju ir beigusies. Bet ir, protams, citi varianti, kā iegūt eiro. Tad ir iespēja, ka no 10. decembra iegūt iedzīvotāju sākuma kompleksu, tad tos varēs dabūt banku filiālēs, attālākajās pasta nodaļās un arī, arī Latvijas bankā. Runājot par pasta nodaļām, ir jāapzinās viena lieta, kad runa iet par 302 pasta nodaļām, pastam vispār ir bez 600 nodaļas. Tātad runa iet par tām pastnodaļām reģionos, kuros nav bankas un kuros nav bankomāti. Tātad tas iet runa par mazām pastnodaļām. Neviena pastnodaļa, manuprāt, Rīgā nemainīs sākuma kompleksu. Tā kā tas iet runa tikai tām, kas ir attālākajās vietās, kur nav pieejama banku pakalpojumi. Un ir uzņēmējiem iespējams sākuma komplekts, par to es pastāstīšu sīkāk, kā notiek pieteikšanās procesa. Un 27. 28. decembrī, tātad pašā gada beigās, sākot no 27. ir vienkāršotā piegāde uzņēmumiem. Šis process ir apmēram vienāds visās bankās, es mums bišķiņ konkrētāk stāstīšu Citadeles piemēru, bet arī līdzīgi citās lielajās bankās. Tātad kā notiekās priekšpiegāde filiālē? Tas ir tas, kas sāksies no 10. decembra līdz gada beigām. Tātad jāpiesakās piem Citadelē, tas ir pieteikties var tikai lielākajās filiālēs, un es zinu, ka arī dažās citās bankās ir tā, ka ir ierobežots skaits ar filiāliem, kurās nodrošina šo pakalpojumu. Tas diezgan ir sarežģīts arī pakalpojumu nodrošināšanas, un ir dažas mazākie, kas varbūt filiāls, kas pilnās kioskiem, vai vēl citas vidēja izmēra, viņas nespēja to nodrošināt. Tā kā tas ir dažas lielās filiāls, kurā to varēs darīt. Tāpatās ir jānoslēdz līgums par eiro priekšpiegādi, jo uzņēmējiem tāpatās ir atbildība par šiem eiro. Ir viņi jāiemaksā kontā, kā nodrošinājums, un noteiktajā dienā jāierodas filiālē viņus saņem. Tiem, kas ir mazie uzņēmēji, kuriem ir atbilst kritērijiem, ka viņi ir mazu uzņēmumu kritērija, viņi var saņemt vienkāršoko priekšpiegādi 27. 28. Decembrī, kas reāli jau ir, man liekas, ka piekdiena, sestdiena, sanāk jau, tur liekas arī gada beigas arī ir. Tad tie varēs dabūt ar vienkāršāku līgumu, bet teiksim tā, ka noteikti neatstāja tos pēdējo laiku, jo apjomi ir kaut kāds konkrēts plānots, un, bet ja tie plāni ir savādāk, tad var gadīties, ka arī nu, visiem uzņēmējiem gluži nepietiek caur šo piegādi. Bet tas arī nekas nav slikts, jo eiro var dabūt arī vēl savādāk. Un kas ir ļoti, ļoti būtiski, tātad nedrīkst laišos eiro apgrozībā, tātad jā. Tātad ik pa brīķiem nāks pārbaudes, un pārbaudes jau notiekās bankām, es zinu, jau tiek, jo bankas jau saņēmuši dažas naudu, un notiekās arī pārbaudes, notiksies uzņēmējiem, tad atnāks pārbaudes no Latvijas bankas, un ja konstatēja, kad apgrozībā ir laista nauda, tad būs sots no visas uzņēmuma naudas. Tātad, piemēram, ja tur ir kaut kāds lielās uzņēmums, kuram ir 30 filiāles, tad sots būs no visas lielās naudas, nevis no tā, ka vienā filiālē kāds kaut ko izdarīs. Tas ir ļoti nopietni, priekšpiegādes nauda ir jāsargā, un viņa nedrīkst laist apgrozībā. Un, protams, runājot par bankām, banku filiāls ir tik, cik viņas ir. Skaidrs, ka mēs organizēsim papildus cilvēkus, papildus plūsmu un papildus apkalpošanas speciālistus, bet, ņemot vairāk Igauņu pieredzi, būšot rindas, būs palielināts apjoms un līdz ar to, lai mēs spētu apkalpot to visu. Tātad, kāds ir darbs ar Latvijiem no 1. līdz 14. janvārim? Kā es teicu, viss vienkāršākais darbs ir tad, ja ir postterminālis. Nekas nav jādara, viss notiek. Cik vien var, mans ieteikums ir novirzīt uz postterminālu, uz maksājumu kartēm. Un tas pats arī attiecās uz cilvēkiem, kuriem ir monētas kabatā. Tas ir būtu palīdzēt, lūdzu palīdzēt tirgotājiem un labāk monētas iztērēt jau decembrī, tā lai janvārī jau norēķināties tikai kartu, un lai nebūtu smagās tonnas jāpārvadā. Protams, inkasācijas klientiem Latus aizvadīs inkasāciju prom. Tātad var
indeksāciju pakalpojumiem, tiem, kam vēl viņi nav. Protams, darbosies arī bankomāti, tātad gan naudas iemaksas aparāti, gan arī naudas izmaksas aparāti. Bankomāti vairums bankām un arī citas, lai sāk strādāt jau pirmajā stundā pēc pusnakts, tātad jau no 1. Janvārī apmēram vairums pat, es domāju, pusvienos, bet no vienos jau vairums bankomāti spēlēt eiro. Un savukārt arī iemaksas aparāti jāstāsta, kas uz viņiem rakstīts, bet būs aparāti, kuriem būs gan eiro pieņems un būs, kas pieņems latus. Un būs aparāti, kas pieņems gan eiro, gan latus iemaksas aparāti. Un banku nomaiņu veiks, protams, Komercbanka filiālēs valūtas maiņas punktos un tā tālāk. Un te atkal ir otrs, tas, ka jau pienāk janvārs, te jūs tomēr neesat iztērējuši savas monētas decembrī, kas būtu ļoti ieteicams, tad nav jēgas teikties un visu darīt pirmajās dienās. Pirmajās dienās būs lielas rindas, varbūt lielas stresi. Tad labāk to visu atstāt uz beigām, jo pastāv nodļaus tur 3 mēnešus un Latvijas Komercbankās veselu pusgadu. Tātad, kā es stāstīju, tātad bankās, Komercbankās 6 mēnešu laikā varēs mainīt līdz 30. jūnijam. Tas ir mierīgi, tas ir ļoti daudz laika. Tur visiem to samainīt nauda. Jo priekšpiegādē mēs tagad ievadīsim eiro principā kaut kādās 3 nedēļās, un tur 6 mēneši dabūt ārā latus, tas ir ļoti pietiekams laiks. Latvijas pasta nodaļās tad 3 mēnešus, un jāatcerās to, ka 302 pasta nodaļas, tas ir tikai puse no visām pasta nodaļām, un tās ir attālākās, tad tas nav Rīga un lielo pilsētas, kur pārstāvētas bankas. Un Latvijas bankā tad mūžī, tā kā par to nav jāsatraucās. Nedaudz vēl pastāstot par inkasāciju, tie, kas to nezin, tātad liels ieguvums ir noteikti tas, ka nejāstāv rindās. Nejāstāv rindās, ka filiālē, ja tie, kas ies uz filiālu, nozīmē, ja filiālē janvārī būs lielas rindas, nozīmē, ja agrāk jūs pieraduši, kad aiznesīsiet uz filiālu, nu, kasieri varbūt tās pusstundu pavadīs prom no kases, tad ļoti iespējams, ka janvārī tā nebūs vairs pusstunda, tās varbūt 2-3 stundas, nu tas atkarībā no vietas un no klientu plūsmas, kurā brīdī būs. Tas būs laiks, kurā jums tas darbinieks nebūs pieejams jūsu veikalā. Un tas pats arī attiecās ar naudas iemaksas aparātiem. Skaidrs, ka viņiem būs lielāka slodze, skaidrs, ka mēs viņus arī inkasēsim aktīvāk un vēl, bet tas iespējams viņi arī varētu piepildīties un varbūt būs arī biežāks kaut kāds dīkstāvs nekā varbūt. Protams, mēs centīsimies, lai tā nebūtu, bet lielāka slodze parasti rosina arī kaut kādas problēmas rašanos. Nu jā, un inkasācijas kompānijas, un arī Citadele ir viens no lielākiem inkasācijas kompānijām, kas piedāvā inkasācijas pakalpojumu, tad nodrošinās gan eiro piegādi, gan latu savākšanu. Un latu savākšana tas ir ļoti būtisks tāds sāpīgs process, jo tie apjomi, kas būs, viņi būs mērām daudzos kilogramos. Un pēc tam būs arī jums vairāk cipari. Un, protams, naudas līdzekļi tiklīdz kā nododat inkasentām, viņi droši, jums nav jāstraucās, kā jūs darbinieci staigā pa tumšu koridoru vai kaut kur tālāk, kur varbūt citi cilvēki skatās. Tad viens tāds no citas tēmas par to, kad lai saprastu, ka tas dubultās apgrozījis periodā ir izaicinājumi gan pa monētām, gan pa to, bet ir arī izaicinājumi mums katram arī domāšanā. Jo viens no visvienkāršākiem jautājumiem ir, kad ja preci maksā 7 eiro, es domāju, tas pat varētu būt 1. janvārī vai 2. janvārī, nu, šampānieša cena, jūs aiziet uz veikalu 7 eiro, ir kabatā 5 lati iedodat, un tagad, kā klients, jūs klientu pusē, cik jums jāsaņem atlikums? Un šis ir tas viss vienkāršākais variants. Te neiet runa par divām valūtām, kad dodas gan tur latus, gan eiro, bet tikai vienu piecīti. Un cik no jums māk atbildēt šo jautājumu ātri? Un tie, kad tās summas paliek sarežģītākas, tad tas uzdevums paliek vēl grūtāks. Cik tad īsti jādod? Un tas jāmāk labi. Es zinu, ka vairums uzņēmējiem lielai daļai ir kasas aparāti un uzņēmējs zinās, bet vai tas klients zinās to, vai viņš nesāks apšaubīt šo aparēķinu? Un šis ir visvienkāršākais, manuprāt, aprēķins. Protams, visvienkāršais risinājums tāds. Ja man ir karte, es iedodu karti, man no kartas noņem 7 eiro, nekādi jautājumi nav. Es zinu, ka noņem 7 eiro, kontā visi kārtībā. Visi mierīgi. Protams, ja jums tomēr ir skaidra nauda, tas skaidra nauda, protams, ir mobilās aplikācijas, arī Citadeles bankas mobilā aplikācija ir sadaļas, un arī citās ir, kā konvertēt latus uz turieni. Varbūt tas, kas atšķirās Citadeles aplikācijā, mums ir speciāla funkcionalitāte tieši pa redzēt, cik ir jāizdod. Ja skaties labajā pusē, tur ir bilde, kur redzēt, ka tieši kā noteikās iepērkoties, ierakstam, cik mēs, kāda bija cena, cik mums ir latus dod, un tad kāds mums jāizdod eiro atlikums. Jā, tas ir atbildi, bija 11 eiro centi, ir jāizdod.
Tātad īsumā kopsavilkums. Aicinu visus, un arī sevišķi tirgotājus un uzņēmējus aicināt savus radus kaimiņus un visus pārējos palīdzēt tirgotājiem un iztērēt savas monētas decembrī un vēlams pat varbūt tās līdz Ziemassvētkiem. Jo, ja jo mazāk mums būs monētas, jo mazāk mums būs tās smagie ziloņi un kartupeļu maize, kas mums būs jāpārnēsā janvārī. Tā kā aiciniet visi savus radus un tos mīļos, kas jūs ciena, lai viņi arī palīdz. Un to skatu, vai mēs atzinātāk, apgrozībai vairāk kā 1000 tonas latu monētas. Tas ir 1000 tonas, kuras apmēram divās nedēļās ceļos caur mūsu tirzniecības vietām. Tas ir milzīgs apjoms. Tas ir viena smagā fūra, apmēram 20 tonas. Tā kā tas ir, varat pareiķināt, iespaidīgs apjoms. Bet mēs visi varam to palīdzēt. Mēs varam laicīgi visi decembrī pāriet, iztērēt savus naudas smagos monētas, un sākt jau no decembra beigām norēķināties ar kartēm. Līdz ar to mums nebūs tas stress vairs uz divām nedēļām. Viņš jau būs izsmērētājs jau pat vēl par decembra kaut kādu gabalu, un tad būs, tas process būs mierīgāks. Un varbūt arī tā kā igauņa kolēģi, kad teica, ka beigās tas nebija tik briesmīgi, kā sasolīja. Bet nu, tas ir nebūs tik briesmīgi, tad, ja mēs visi arī pie tā strādāsim, aktīvi popularizēsim, ka tas ir veids, kā mēs varam savu dzīvi ļoti būtiski atvieglot, tieši atbrīvoties no monētām agrāk. Protams, postterminals, kā jūs divreiz pieminēju, tad tas ir daudz vienkāršāk. Nav jāpārēķina, nav jānes svari, nav iespēja kļūdīties ar viltotiem. Vismaz tās divas nedēļas tas ir iespējams. Un tirgotājiem ir ļoti daudz dažādi veidi, kā motivēt klientus norēķināties postterminālu. Tas pats, ka es pieminēju atsevišķas rindas, daži varbūt tās var pat dāvanas nav aizliegts arī, ja tieši maksā kārti un kaut kādi citi ir dažādi veidi, kā to darīt. Es domāju, daudzos gadījumos jums atmaksāsies un maksās lētāk nekā inkasācija vai kasieris, kurš iet uz rindā stāvēt. Un, protams, tad, ja ir, ka Latvija ir, tad protams, nesteigties un mierīgi līdz jūriem nomainīt. Un viena lieta, kas varbūt luži neiedarās prezentācijā, bet ko es gribētu pateikt no visām bankām. Tātad arī bankām ir jādaisa dažādas izmaiņas un sistēmas jāpielāgo priekš eiro. Un, kā es zinu, tur ir ļoti daudz bankām sistēmas. Un pēdējais Latu klīrings ir 30. Datumā, un principā gan iz visām bankām pēdējais moments, kad izdarīt maksājumus, būs 30. Decembrī vienos. Tātad pēc šī datuma neviens maksājums vairs netiks pieņemts, tad nākamais tiks pieņemts tikai 2. Janvārī. Tātad tie, kas ir plānojuši gada beigās kaut ko sasteikt un kaut ko norēķināties, tad lūdzu līdz vieniem. 30. Decembris ir, manuprāt, darba diena, tā ir otrdiena vai pirmdiena. Un, tā kā, bet tas tikai līdz pulkstenis vieniem pēcpusdienā jau maksājumi netiks pieņemti un to nevarēs darīt. Tā kā tas ir noteikti paskatīt saviem grāmatvežiem un visi, kas plāno arī savus personīgos norēķinus, apmaksas rēķinu, apmaksas. Ka tas ir tāds ekstra dēļ tā eiro procesa, ka tas būs pēdējais brīdis, kad varēs norēķināties internet bankās un filiālēs. Protams, ja mēs runājam par bankomātiem, bankomāti turpinās strādāt nepārtraukti, bet nu, tas jau nav rēķina apmaksa. Un tad tas tās kopsilkums, lai, protams, jūs varat pieteikties savā bankā, jo pakalpojumi samērā līdzīgi, un šeit ir konkrēts piedienas par Citadeles, kur sazināties, ja jums ir kādi sīkāki jautājumi. Paldies! Kādi jautājumi? Savukārt, jūs minējāt, ka Latvijas Banka pievērsīs lielu uzmanību tam, lai apgrozībā netiktu laist šīs monētas. Vai ir skaidrs jau, kas tās būs par institūcijām, kuras pārbaudīs, un lai mēs nesaskaramies ar situāciju, ka pārdevējiem atnāk un saka, ka es esmu no Latvijas Bankas un rādiet visu savu naudu? Ļoti labs jautājums. Tātad Latvijas Banka ir stāstīt, tātad pārbaudītāji būs tikai un vienīgi no Latvijas Bankas. Viņiem būs speciāls apliecības, un jūs varat Latvijas Banka mājaslapā atrast telefonus, kuru var piezvanīt un pārbaudīt, vai šis konkrētais, kas uzrāda šo konkrētu apliecību, tiešām ir pārbaudījies, un viņš tiešām tajā vietā ir. Es domāju, ka bez tā nevajag laist iekšā un teikt, ka nekādu pārbaudītāju nepazīst. Un tā kā noteikti ar to ir jāsazinās un jāpārbaud, kas ir ar to datiem Latvijas Bankas mājaslapā. Vēl kāds? Nu ko, ja vairāk jautājumu nav, teiksim, paldies!